Re! Viss ēters ir te! Tieši šodien, 1. februārī, Latvijā darbību uzsāk depozīta sistēma dzērienu iepakojumam. Vai nu taromātos pie tirdzniecības vietas, vai arī īpašos pieņemšanas punktos iedzīvotāji varēs nodot dzērienu tukšo taru un saņemt atlīdzību. Tiesa, tas attieksies uz īpašiem iepakojumiem ar depozīta zīmi. Depozīta sistēma tapusi gandrīz 20 gadus ilgās diskusijās. Un plānots, ka tā ļaus pilnvērtīgāk apsaimniekot dabā visbiežāk sastopamos dzērienu iepakojumus, mazinot piesārņojumu un veidojot videi draudzīgus paradumus ikdienā. Mēs uz interviju esam aicinājuši vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministru Arturu Tomu Plešu. Labrīt! Labrīt! Tiešām vēsturisks, varētu teikt, brīdis, ja, 1. februāris 2022. Gadā. Ko šī diena iezīmē? Kā jūs teiktu, vai un kad mēs sajutīsim to ietekmi no taromātiem mūsu ikdienā, jau tiešām uz atkritumiem, uz apsaimniekošanu? Es domāju, ka šī diena šodien ir apliecinājums tam, ka svarīgi ir ne tikai darīt, bet arī izdarīt. Un patiesi ir izaugusi jau vesela paudze kopš brīža, kad aizsākās sarunas par depozīta sistēmas izveidošanu kā tādu. Un šodien ar patiesu gandarījumu mēs varēsim piespiest start pogu un visā Latvijā palaist depozīta sistēmu. Aptuveni 1400 pieņemšanas punktu visā Latvijas teritorijā būs pieejami iedzīvotājiem, kas patiesībā būs viens no nozīmīgākajiem pārklājumiem visā Latvijā. Un es patiesi varu teikt, ka šis ir svarīgs notikums vides aizsardzības kontekstā, viens no nozīmīgākajiem Latvijas vēsturē. Bet kā tad īsti ir? Šodien jau būs arī veikalos dzērieni, kuru taru varēs šodien pat izdzerot nodot tajos taromātos? No šīs dienas jau veikalos ir pieejami dzērieni ar šo te specifisko apzīmējumu, ar šo te depozīta marķējumu. Vienlaikus jāsaka, ka arī pusgadu līdz 1. augustam būs pārejas periods, kura laikā vēl arī veikalu plauktos būs kā iepakojumi ar šo te marķējumu, tā arī iepakojumi bez šī marķējuma. Jo ir ļoti svarīgi, kas sevišķi attiecās arī uz mazākiem ražotājiem, kuri ir saružojis savu produkciju, lai to laicīgi vienkārši ilgākā termiņā var iztirgot un neredīt tādā ziņā papildus atkritumus šajā termiņā. Un pēc pusgada tad pilnīgi visu šo te tukšo taru varēs nodot? Vai visam būs marķējums visu? Tieši tā. No šī gada 1. augusta šī prasība būs obligāta un tirgū vairs nebūs pieejama šāda veida iepakojuma gan plasmasa, gan skārds, gan stikls, kas nebūs marķēta ar depozīta sistēmas šiem te apzīmējumiem. Tam kontekstam svarīgi saprast, par kādu apjomu mēs kopumā runājam. Gan šajā gadā, gan turpmākajos gados uz priekšu tiks izlaistas iepakojuma vienības aptuveni 400 miljonu skaitā. Tas ir, ja mēs sarindotu pudeles noliktu blakus vien otrai, mēs divreiz varētu apiet apkārt planētai. Tas ir tik liels apjoms, katru gadu tiek izlaists tirgumu. Bet tad skaidrībai noteikti arī jāuzsver mūsu skatītājiem, ka, nu, ja piemēram mājās kaut kādā mistiskā veidā ir izveidojušies skārdeņu krājumi, tad tos nevar tagad stiept uz to taromātu, likt iekšā un saņemt naudu, vai ne? Tieši tā, bet ja kurā gadījumā, ja cilvēks ir šos uzkrājumus veidojis, tas visticamāk liecina, ka cilvēks atbildīgi jau rīkojas pret vidi un visticamāk šķiro. Tā kā tos uzkrājumus, kuras izveidojušies uz šķirošanas konteineriem, un tas arī nozīmīgs ieguldījums tīrākā vidē un sakoptākā Latvijā. Kā jūs teiktu, vai daudz ir paredzams neskaidrība ar šīs depozīta sistēmas lietošanu iedzīvotājiem ikdienā? Jo es domāju, tā jau tāda ierasta rokas kustība, gan arī paņem kaut ko saplacini, izsvied ārā, nu tas tomēr ir pierasts. Lai konteinerā mazāk, tieši tā, saplacināt kartona kastes, arī tās pašas skārdenes, šeit nedrīkst atkal placināt. Un jābūt svītru kodam nolasāmam un jābūt neskartam iepakojumam, vai tas viss, nu tos paradumus mainot, nu nebūs jāiziet cauri noteiktiem celmiem vēl. Tas, kas ir svarīgi, ko mēs esam arī redzējuši aptaujājot iedzīvotājus, ka cilvēki kopumā ir diezgan informēti par to, kad depozīta sistēma uzsāks darbu, kādā veidā tā darbosies. Protams, skaidrojošs darbs būs nepieciešams arī šajā laikā, kad sastapsimies ar dažāda veida, varbūt, praktiskām situācijām uz vietas, bet es domāju, ka šis kopumā arī iezīmēs tādu svarīgu pagriezienu punktu, ka mēs vairs atkritumus neuzskatīsim par atkritumiem, bet kā nozīmīgu resursu, kur katrs no Latvijas iedzīvotājiem varēs pielikt roku arī tādā ziņā ekonomikas pārveidē. Bet jebkurā gadījumā mēs redzam to, ka iedzīvotāji ir gatavi, viņi šo sistēmu vēlās un vēlējās jau ļoti ilgu laiku, un šī ir dāvana, ko mēs dodam Latvijas sabiedrībai un arī Latvijas dabai.
Nu, dāvana maksā 10 eiro centi dārgāk par katru depozītu iepakojumu pudeli, bet tikpat daudz arī cilvēks saņems atpakaļ tajā brīdī, kad nodos šo iepakojumu. Citviet skaidrā naudā, citviet arī īpaši kuponu, kas to regulē? To regulē arī būtībā likums, bet tā ir arī veikala tirgotā izšķiršanās, kādā veidā viņš šo tādā ziņā iedzīvotājiem piedāvā. Tas var būt kupons, tas var būt arī nauda, kas tiek uzskaitīts lojalitātes kartes, bet jebkurā gadījumā, ja šobrīd kāda veida iepakojums dzērienu tiks nomests zemē, tas nebūs ne tikai noziegums pret dabu, tas būs arī vējā izmesta nauda. Ja mēs runājam par depozītu sistēmu, tā, protams, ir viena no sastāvdaļām kopējā vides tīrības jautājumā un atkritumu šķirošanas pārstrādes procesā. Ja mēs runājam par atkritumu šķirošanu kopumā, tad zināms, ka būtiski audzis ir arī tarifs par apglabāšanu poligonos arī šogad, jo sevišķi līdz ar to rēķini par atkritumu izvešanu tieši ir saistīti ar to, vai cilvēks šķiro vai nešķiro. Un, nu, tur ir gan iespējas pamatā, gan arī prasmes un vēlme šķirot vēlme, kā mēs runājam, droši vien, ka ir izveidojusies pietiekami jau stabila. Bet kā jūs teikt ar to pārējo? Iespējas vai pietiekams visur un galvenais, vai ir prasmes iespējams uzlabot. Jo es no savu piemēru teikšu, daudz dzīvokļu mājā, ik pa laikam parādās gadījumi, ka cilvēki WhatsApp grupā vienkārši sūkstās, atkal ir stikla konteinerā, vienkārši samest parastie atkritumi, kartona kastes reizēm nav saplacināts, ar pa vidu ir iegāsts kaut kāds olu čaumals vai nezinu kas, nu tāda bezatbildīga attieksme, protams, reizēm, bet vai tās prasmes izkopt pietiekami vēl var, lai jēga tai šķirošanai? Ir skaidrs, ka mēs kā sabiedrība kopumā vēl mācāmies. Ja mēs salīdzinām sevi ar, piemēram, Skandināvijas valstīm, kur šāda veida gan zaļā politika, gan izpratne ir bijusi gadu desmitiem, mēs būtībā to esam spēruši pēdējo desmit gadu laikā. Un mēs arī redzam, ka gadu no gada pirmām kārtām gan aug iedzīvotāju apziņa un sapratne, kādā veidā ir jāšķiro, un aug arī kopumā dalība dalītie atkritumu šķirošanas sistēmā. No valsts puses to, ko mēs esam iecerējuši, ka jau no nākamā gada pilnīgi visā Latvijā būs obligāti arī bioloģiski noārdāmo atkritumu šķirošana. Obligāti, jā, jo šajā jau no 21. Gada tā ir obligāta Rīgas atkritumu apsaimniekošanas reģionā. Tāpat no nākamā gada būs obligāta arī tekstilu dalītā vākšana, par ko cilvēki arī daudzās Latvijas vietās ir izrādījuši atsaucību, jo tas tādā ziņā no šķirošanas viedokļa ir salīdzinoši vienkārši. Par bioloģiski noārdāmajiem atkritumiem nesen vidas aktīvisti ļoti skaļi runāja par to, ka kā tas nākas, ka tagad par to šķirošanu būs jāmaksā vairāk un aicināja ļoti strauji rīkoties ministriju, pārmetot, ka iepriekš ministrija to nav darījusi. Tā tas gluži nav, jo jau šobrīd bioloģiski noārdāmo atkritumu tarifs bija zemāks. No ministrijas puses tas, ko mēs arī uzsvērām gan Rīgai, gan arī citām pašvaldībām, gan iepriekšējā gadā, gan gatavojoties tam, kad bioloģiski noārdāmo atkritumu sistēma tiks ieviesta, lai laikus tiktu nodrošināt gan komunikāciju ar iedzīvotājiem, gan vispār nodrošināt arī pieejamību, lai tas tad vispār būtu. Tad vidas aktīvisti nepamatoti pašajās par pieaugušajiem tā ir tikai atsevišķa sadaļa no šīta kopējā konteksta, lai mēs cilvēkus mudinātu šķirot plašāk. Šobrīd ir zināms, ka arī Saimā atbildīgajā komisijā notiks diskusijas par to, kā samērot šo te tarifu iespējamību, lai tādā ziņā padarītu vēl pievilcīgāku šķirošanu iedzīvotājiem, taču šeit arī ļoti liela atbildība un loma ir pašu pašvaldību lauciņā, kā tās uzrunā savus iedzīvotājus, jo atkritumu apsaimniekošana ir viena no pašvaldību funkcijām. Nu ko, lai šī diskusija Saimā neiestrāks, bet iet uz priekšu pēc iespējas labāka iznākuma visiem. Paldies liels. Paldies, ka atnācāt. Un lai pēc stundas jau 9:00 to pogu nospiest depozīta sistēmu iedarbinot arī veiksmīgi. Paldies. Paldies. Artūrs Toms Plešs, vides aizsardzības reģionālās attīstības.